Re, viss ēters ir te! Bet balstiesīgo ārpus Latvijas ir tik daudz kā nekad iepriekš, bet iecirkņu par trešdaļu mazāk. Kā tas būs ietekmējis ārvalstīs esošo latviešu aktivitāti, uzzināsim svētdienas vakarā, kad būs saskaitīts iecirkņos ārpus Latvijas nodotās balsis un arī tās, kas atsūtītas pa pastu. Kāpēc ir svarīgi nepalikt malā un kā saglabāt motivāciju balsot tiem, kuru ikdiena nav saistīta ar Latviju, skaidro Laura Vonda. Nezaudēt saikni ar Latviju, runāt ar bērniem latviešu valodā un piedalīties nozīmīgu lēmumu pieņemšanā. Dainim Kalniņam tas ir svarīgi, lai gan dzīmis audzis un joprojām dzīvot tūkstošiem kilometru attālumā no Latvijas. 1. Oktobrī Los Angeles vēlēšanu iecirknī viņš pavadīs visu dienu. Es piedalīšos vēlēšanās un man ir svarīgi, jo es jūtu, ka man balss ir svarīga. Un es gribu izteikties. Es būšu iecirkņa darbinieks. Tas ir gods būt iecirkņa darbiniekam. Un cerams, ka skaits, kas balsos, būs liels. Ar lielu interesi vēlēšanu dienu gaida arī iecirknī Vācijas dienvidu pilsētā Freiburgā. Lai gan balstiesīgo skaits ārvalstīs šajās vēlēšanās būs rekord liels, vairāk nekā 158 tūkstoši pilsoņu, vēlēšanu iecirkņu būs par trešdaļu mazāk nekā iepriekš – 81. Freiburgā cer, ka lielāki attālumi līdz iecirkņiem vēlētājus nenobiedēs un balsotāji nebūs mazāk, jo šeit vēlētājs gaidīs ne tikai urnas un aploksnes, bet arī ķirvju zupa, orķestris un sadziedāšanās. Pirmā reize mums bija ap 155 balsotāji, un lielākā daļa no viņiem bija arī tādi, kas bija gandrīz pirmo reizi, vai kas varbūt tās vienu reizi bija bijuši arī. Un visi bija ļoti priecīgi, ka varēja atbraukt arī uz vietas un nobalsot un satikt tautiešus arī. Tieši uz Latviešu centru Freiburgā iecerējas doties balsot Inese Matisāne, Vācijas iedzīvotāja kopš šīs vasaras. Iepriekšējās mēs bijām Latvijā, bet jā, šīs tad mēs noteikti dosimies šeit Vācijā vēlēt. Jo uzskatu, ka tas ir katra pilsoņa pienākums un esam atbildīgi par to, ko ievēlam. Domās un sirdī mēs tāpat esam ar Latviju un par Latviju un skatu sekojam līdzi, kas notiek. Un tāpēc tāpat, jā, nu labi, mums varbūt situācija vieglāk, ka mēs esam tuvāk vēlēšanas šim iecirknim, tad mums ir vieglāk atbraukt un novēlēt, bet apsveicam, kas arī, nu, reizi četros gados var arī mērot lielāku ceļa posmu, es domāju, lai atbraukt un izteikt savu viedokli. Arī ilgi gadi, kas pavadīti prom no Latvijas, nav iemesls nebalsot, pārliecināta Ingūna Haker, kas Vācijā dzīvo jau 22 gadus. Protams, tas prasa papildu laiku, sekot līdz arī norisēm Latvijā. Iespējams, pieņemt lēmumu, par ko balsot ir grūtāk, bet nepiedalīties viņas prāt ir tuvredzīgi. Kā jūs saglabājat to motivāciju iet un piedalīties? Nu, es domāju, katrs valsts pilsonis, varbūt tās ir viņa pienākums iet uz vēlēšanām. Tomēr, lai arī mēs dzīvojam Vācijā, mums tomēr Latvijā ir vecāki, radi un draugi, un tomēr arī rūp viņu labklājību un kā viņiem iesnākotnē. Protams, bērniem ir divpilsonības un bērni arī ļoti jauk latviskā, tomēr arī garā. Varbūt arī viņi vēlēs pēc kādiem gadiem 15. Vēl, kas to lai zina, kur arī viņi dzīvos. Varbūt Latvijā? Varbūt arī. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.